Pīdākam un šās nākam un manākam. Nu, to mēs vēl devūsim. Vingrot, darināt rotas, spēlēt šahu vai novusu, bet varbūt tikties ar interesantiem dzīves gudriem cilvēkiem. Šeit tik viens var atrast sev, ko piemērot no piedāvātā nodarbību klāsta. Šis nams kļūst jo dienas, jo apdzīvotāks, un par to priecājās arī dienas centra vadītāja Daina Ābele. Šobrīd ir tā, ka pirmdienās rīta pusītē mums nāk rokdarbnieces, viņa sada un tā mūrē. Mums tāda tradīcija jau ir ieviesusies, ka ceturtdienas pēcpusdienās mums notiek vai nu pērļošana, vai nu mums bija arī dekupāža. Mēs darinām pērļu rotas, tamburējām rotas. Trešdienas pēcpusdienās mums pie mums spēlē novusu. Mēs mums pirmā reize, kad šahu var nāk mācīties spēlēt. Ja nokausiet vairi, tad es nokaušu ar to, tad es jūs nokausiet ar dāmu. Ā, ja jūs nevarēsiet kaut, jo tad es nokaušu ar savu dāmu. Ko tad es? Šaha nodarbību vada Inita, kurai šo spēli bērnībā iemācījis tētis, un kopš 7 gadu vecuma krātā zināšanas viņa ir gatava sniegt citiem. Viņa saka, ka šī spēle uzlabo ne tikai intelektu, bet ir arī prestiža lieta. Tad, kad es pasaku, ka es spēlēju šahu, es uzreiz jūtos pilnvērtīgāk, un es ceru arī sarunas biedri acīs jūtos augstāk. Ikdienā, lai savas iemaņas nezaudētu, Inita šahu spēlē internetā. Tomēr priekšroka labāk tiek dota nevis virtuālam, bet reālam pretiniekam, kuru skaits, diemžēl, ar katru gadu sarūk. Patiesi, mans mērķis bija pieaicināt, nu, izzināt skrundinieks, kas vēl spēlē šahu. Es labprāt nākam ceturtdien četros šeit gaidu vairāk cilvēkus, īpaši aicinu jauniešus nākt un iemācīties vai, nu, kā saka, atsvaidzināt prasmes šahā. Mācīsimies atklātnes, lai vairojas gudrība. Uz pirmo nodarbību patrenēt smadzenes un atsvaidzināt savas šaka prasmes atnācis Alberts, kurš atzina, ka vismaz 10 gadus nav iznācis šo spēli spēlēt un par piedāvāto iespēju ir gandarīts. Gribēt, lai būtu vairāk, lai tādu būtu daudz. Skrundā nav neviena, es neprotu atrast, es nezinu neviena, kas gribētu spēlēt. Mums māja tūmā neviens nav, kas gribētu spēlēt un kas prot. Nu šitā tik labi iestāde šeit ir, kad ir iespējas piedalīties un mācīties. Tā ir ļoti vērtīga spēle. Šo piedāvāto nodarbību vadītājs strādā brīvprātīgi uz entuziasmu pamata. Ievai Gerdenai pašai patīk sievišķīgas un skaistas lietas, tāpēc pašmācības ceļā apgūtā pērļu rotu darināšana ar prieku tiek nodota tālāk. Cilvēki ir atsaucīgi un brīnišķīgi. Viņi grib kaut ko iemācīties, un tas ir ļoti pozitīvi. Mans tāds dzīves teiciens ir, vienmēr esi apmācāms. Un es arī pati to sev sāku. Man ir prieks, ka kāds kaut ko satver, kaut ko iemācās un kaut ko arī sāk darīt. Ja tiek dota iespēja apgūt ko jaunu, tā ir jāizmanto. Varot kopā smalkās pērlītes, saka Anda. Es pat nezinu, kas šis būs man beigās. Krēlns vai rokasprādzi, es īsti nezinu. Varbūt kādreiz kādai draudzinai uzdāvinājuši kaut ko, jā. Man bija ļoti pārsteigta, ka kaut kas tāds arī notiek skrundā. Un es domāju, nu jāatnāk, tāpat mājās darīt nav ko. Ja esat gatavi apgūt ko jaunu noderīgu, informāciju par Skrundas alternatīvā aprūpas dienas centra aktivitātē meklējiet Skrundas novada mājaslapā. Aivi Temerbergs, Skrundas televīzija.